Salaspils pašvaldība radusi veidu, kā pārvietoties vidē draudzīgi arī pildot darba pienākumus. Šogad pašvaldības īpašumā iegādāti 5 velosipēdi, kurus ikdienas gaitām varot izmantot darbinieki. Domes pārstāve Lolita Drukšāne smaidot stāsta, kamēr pašvaldība nesot tik bagāta, lai iepirktu elektromobīļus, šis esot variants, kā pilsētā pārvietoties vidē draudzīgi. Nevēlti mūsu pašvaldība ir iesaistījusies arī pilsētas mēru paktā, kas paredz taupīgu attieksmi pret dažāda veida enerģijām un tā teiksim, zaļo domāšanu. Nu, un viens no mūsu pašvaldības vadības soļiem šajā zaļās domāšanas virzienā ir 5 velosipēdu iegāde nu pat pirms mobilitātes nedēļas un saistībā arī ar to mūsu pašvaldības administrācijas darbinieku vajadzībām. Aktivitātes tomēr ir jūtamas visā Latvijā, jo veloceliņas šobrīd taisa gandrīz katrā pašvaldībā, par to tiek domāts un tas tiek popularizēts. Nu, manuprāt, jā, ka mēs ejam pareizajā virzienā. 16. septembrī Salaspilī dota zaļā gaisma mobilitātes nedēļai. Tās ietvaros biroja krēslus pret velosipēdiem nomainījuši arī domes darbinieki, kā norāda sporta dzīves kurētāji. Jau 5. Gadu mobilitātes nedēļas ietvaros pilsētā tiek rīkoti dažādi pasākumi, lai uzrunātu sabiedrību un pievērstu tās uzmanību gaisa piesārņojumam pilsētā. Šogad ir tā, kad mēs vairāk esam iesaistījuši pašvaldības iestādes, kurās izglītības iestādēs bērniem notiek lekcijas pašvaldības un valsts policijas, pirmkārt par drošību uz ielas, kas arī ir, teiksim, mobilitātes nedēļas mērķis, jo drošību uz ielas, nu, lai pasargātu sevi. Tad ir arī bērniem nodrošinātas velosipēdu tiesību apmācības, kur var iegūt velosipēdu apliecību. Vairāk kā 10 gadus mobilitātes nedēļa ieviesta Eiropā. Tās mērķis ir pievērst sabiedrības uzmanību gaisa piesārņojumam, aicināt pievērsties aktīvam un veselīgam dzīvesveidam, kā arī izmantot alternatīvos pārvietošanās līdzekļus. Nedēļas izskaņā svētdien, 22. Septembrī, diena bez auto. Laura Liepiņa, Artis Supe, Pogas televīzija.